Jau kopš pirmdienas 49. Eiropas meža darbinieku sacensības ziemas sporta veidos Madonā savedušas gandrīz 600 dalībniekus no 21 valsts. Šis ir tradicionāls pasākums, ko meža darbinieki ik ziemas arī ko kādā no valstīm. Neraugoties uz līdzšinējo pieredzi orientēšanā sporta sacensībās vasarā, ziemas meistra sacīkšta organizēšana Latvijai ir debija. To uzņēmusies sportojošo meža darbinieku biedrība Meža sports. Šīs sacensības nav tikai kā sacensības, bet tās ir arī profesionālās diskusijas. Tās ir divas dienas profesionālajās ekskursijās, un tā ir lieliski iespēja iepazīt kolēģus, saprast, kādas ir mežkopības tradīcijas dažādās valstīs, un arī iepazīties ar katras valsts meža nozares uzņēmumiem un principiem. Neraugoties uz februāra mēnesim neraksturīgo lietu un atkusni, uz atklāšanas ceremoniju pilsētas centrālajā laukumā dalībnieki tika aicināti ierasties maskās, ko daudzi bija ņēmuši arī vērā. Tādējādi viesi tika iepazīstināti ar latviskajām meteģdienas tradīcijām, ko ar dziesmām un savu darbošanos lieliski paspilgtināja folkloras kopa vērtumnieki. Savukārt mūsu valsts sasniegumus un spilgtākās iezīmes vairāk iepazīt ļāva pirmajās divās dienās organizētās tematiskās ekskursijas 8 maršrutos visā Vidzemē un Latgalē. Ekskursijās faktiski tika ietvērt iekšā mežsaimniecības prakse un arī tāda, nu, teiksim, tā vietējās tradīcijas, kultūra vēsturiskais mantojums, kas deva tādu priekšstatu dalībniekiem par mūsu valsti kopumā, par mūsu tautu. Savukārt pārējās dienas sportiskā aktivitāte aizritēs Madonas sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils. Pirmie adaptētā biatlona individuālie mači brīvajā stilā jau aizritējuši, vēl priekšā populārākais no sacensību stiliem klasika, kam pieteikušies teju 500 dalībnieku, bet noslēgumā komandu stafetes distanču slēpošanā. Lai arī sacensību azarts ir jūtams un katrs vēlas arī uzvarēt, dalībnieki uzsver, ka šādu pasākumu centrālais mērķis ir iespēja pabūt klātienē kopā. Šis ir tas inteliģentais veids, kā mežinieki savā starpā komunicē. Šis ir veids, kā laikmatā, kad ir vieglāk piezvanīt uz Austrāliju, nekā atcerēties par kaimiņu, kur aiziet ciemos pāri ielē, kur mežnieki viens otru satiek, ja, un satiek lielā skaitā, mēs esam gandrīz 600 šeit, un ir gadi, kad ir vēl vairāk, kad ir 800 un 1000. Tas ir veids, kā mēs komunicējam pa īstam. Lai arī laikapstākļi nepārtraukti mainās, te sniegot baltām pārslām, te atkal līstot, ik mirkli no 5 dienām Madonā dalībnieki izmanto sarunām, radošām aktivitātēm un cīņai par medaļām, kas pasniegtas tiks piektdien noslēguma pasākumā Madonas sporta centrā.